Valmieras 5. vidusskola kļuvusi par pirmo izglītības iestādi Latvijā, kas jauno mācību gadu sākusi ar pilnībā aprīkotu digitālo klasi. Skolotājiem un bērniem dažādu mācību priekšmetu apguvē būs iespējams izmantot interaktīvo tāfeli un 30 planšetdatorus. Šajā mācību klasē tiks organizētas mācību stundas dabaszinību priekšmetos, proti matemātikā, fizikā, ķīmijā, bioloģijā. Un mērķis ar digitālās tehnikas vai tehnoloģiju palīdzību ir radīt modernāku, interesantāku mācību stundu. Mācību stundu, kur skolotājs nav vienīgais lektors stundas vadītājs, kur ļoti aktīvi līdz darbojas arī skolēni. Izveidot digitālo mācību klasi Valmieras 5. vidusskolā izdevies pateicoties SOS bērnu ciemata draudzībai ar kompāniju Samsung. Sākotnēji digitālās tehnoloģijas bija ierēts uzstādīt ciematām, tomēr, lai tās būtu pieejamas pēc iespējas vairāk skolēniem, SOS ciemata direktors pieņēma lēmumu digitālo klasi veidot kopīgi ar Valmieras 5. vidusskolu. Ir 21. gadsimts un ļoti daudz ir digitālās tehnoloģijas. Un vienkārši bērniem ir interesanti viņas apgūt, izmantojot konkrētā gadījumā šo planšetdatoru, gan matemātikā, gan fizikā, gan ķīmijā. Kā tā ir viena vēl tāda papildus iespēja, kas nāk mūsdienās. 5. vidusskolas direktora uzsver, digitālo mācību klasi ar laiku izmantosim arī valodu un sociālo zinību apguvei. Tai noteikti jākļūst arī par Valmieras un visas Vidzemes digitālās metodikas centru, jo nereti skolēni par moderno tehnoloģiju darbību ir zinošāki nekā pedagogi. Tāpēc šai klasē jākļūst par vietu, kur zināšanas kā digitālās tehnoloģijas pielietot mācību procesā smelties arī pedagogiem no visas Vidzemes. Lai varētu skaisti un interesanti vadīt mācību stundu šajā klasē, ir pirmkārt nepieciešams nopietnas sagatavošanās periods. Tāpēc pirmie skolotāji, gan veiksmīgie, gan varbūt arī izmēģinājumi trusīši būs tie skolotāji, kuri vasarā apmeklē Samsung nometni skola nākotnē, kuri parādīs arī pārējiem kolēģiem, kā jaunās tehnoloģijas spēj uzlabot mācību procesu, nevis tikai papildināt. Lolita Krilova ir viena no skolotājiem, kura vasarā nometnes skola nākotnē laikā iepazinās ar moderno tehnoloģiju sniegtajām iespējām mācību procesā. Viņa uzskata, ka digitālo tehnoloģiju izmantošanas stundās būtu viena no iespējām, kā bērnus motivēt mācīties. Informācijas tehnoloģijas tieši kā planšete ir nevis kā spēļmantiņa, bet kā darbarīgs. Un tas palīdzēs bērniem interesantāk apgūt mācību vielu un paaugstinās arī motivāciju mācīties. Savukārt 5. vidusskolas audzēknis Lauris Jančevskis atzīst, viņa prāt, mācību stundās, kurās tiek izmantotas digitālās tehnoloģijas, dažādu sarežģītus likumus vai sakarības ir daudz vieglāk izprast. Es biju diezgan skeptisks par to, ka tas planšets varētu kaut ko diži mainīt, tas varētu būt vēl sarežģītāk. Bet nē, tur ir tiešām viss iespējas, daudz vienkāršāk. Tavu 7 kg somu var nomainīt vienkārši 500 gramus smags planšets. Tomēr, lai cik plašas būtu digitālo tehnoloģiju sniegtās iespējas skolotājiem, tomēr ir jāspēj sabalansēt mācību saturu tā, lai stundās tiktu attīstītas arī bērnu lasīt un rakstīt prasmes.